Šodien baiča ir kopā ar mums. Nu te mums ir baiči. Ar veictētiņu jau. Kāda balansa? Nu, balansīts ir pa 40 nopirka, bļaģi, un esi mīnusiņš. Tu esi priecīgs, ka tu beidzot esi šeit? Es esmu priecīgs, jā, bet nu... Nepiedzeries stipri, labi? Centīgs. Tas ir arī, o, tas ir tas, kas man īstenībā ne, priecē. Baiči, tā... Ei, davai, es pārstēries nopirks. Nu, davai. Davai. Haurēdi. Davai iedom, man iššo veicētumu, jēdi. Iššo. Nu, pīderās. Ai, iššo. Iššo, man arī man plusiņš grīvēja. Jā, tev rastu žaist. Iššo. Atlikums kā. Es domāju, kam bet bija, iššo. Es gaidīgi, man ir forši apskaties, brēd. Man pa 80 pirktas brīvenes un jau, brēd, plusiņš. Ha, brēd. A cik vēl spini? 6. Vēl ir spini? Tāpat nu, labi apsies reiz 16, pa 80 pirktās, reiz 18. Čik ti, bērni? Ti ir ģenda. Kto jebūti, hvaķiet pīt, vsio, bače. Vsio, stop. Vsio, tas ir stop. Esi. Tu gribi? Vsio. Bače, bļaķi. Vsio, nedavai mums boži, vsio. Davai, skaties. Ir esi tagad, brēļ, ekrānā pa 80. Davai, ekrānā. Jo vecstētiņš dod. Principā, tu vienmēr esi ekrānā. Kad vienmēr. Tu esi, tu vienmēr esi ekrānā. Šitā kamera vienmēr. Jā, nu, es tāpat teikšos darbūt. Cik? Kad tu esi, tu vienmēr esi ekrānā. Ja tu cik šeit... ir kurām rezultāts? Mani bišku virs 500. Davai, bļaģi, izšauj. Vecīt, izšauj tagad. Izšauj, bļaģi. Zilaņi. Ir zila, bet viņam jāšauj ir, bļaģi, izšauj. Paga. Bļaģus. Ir. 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 Divi. Ir. Bļaģi. Paga. Tā frīga ir? Jā, biša. Pa 40 pirktās 389. Man ir 886 mērā mēs ekrāniņiem. Nu, tur Džekam ir bišu garāks, man liekas. Bet viss kārtībā vēl varētu. Kuram, kuram? Tev pretī sēdošana. Kā tev bija? Oskars esi. Cik skatās šito diseni? Dod man ahujena labi lejiet, šņābi, šņābi, šņābi. Kā? Man paranoja atkal ir, bļa, nu maz. Nu maz man vinnēs, reāli maz vinnēs dod, bļēģi. Da, hujā viņus metu, nika. Nē, nu labi, pa 40 it kā pirktās, bet vienāgļa bam, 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 bļa, un nihujā, bļēģi. Es zinu, klasi, ja pa ruskiņi maz ruski, pa latiški maz biški. Deres. O. Labi, labi, labi. Opa. Nu, davai, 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 bļaļ. Vēl kaut kādu lielo, ja? Pastiesi ir, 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 un apsies, cik tu reizināsies, vecītī. Ev, tev labi iedos tu līdz. Hau, tas ir pirmais, otrais grieziens tikai. Cilvēki jāskatās. Jau 80. 80 ir apakā, jo tu redz, 13 griezieni vēl ir palikuši. Bet es jums ir negrūzījus. Nav tā, ka bļēģi man obligāti jāuzvar esi bļēģi. Uķi, skaties. Vai? Nu jā, skaties. Vai tas šitas te bļēģi, ja viņš tagad izšau, esi karāls. Ja viņš tagad izšau, esi karāls, bet viņš pīderās nešauj, bļēģi. Mūsars nolādētājs, bļēģi. Nu labi, huiņā, mēs jau cīnāmies savā starpā te cilvēki. Bet es, jā, es apsteigās mani atlikt. Gandrīz štuk cilvēki, kuram vēl ir tik daudz. Nu bija kaut kā, tu nopirkt pri... Jā, nu es tikai pērku, bļa, tikai pērku brīvenes. Man nav savādāk taktika, man nav. Iemet man kaut ko pīpēlē, bļa. Nu, bļaģi, apskaties, kā šauj, tu, bļaģi, kāds vinnēs. Nu, šauj! Iššauj, bļaģi! Piderās, bļaģi, turbūt jebaiķi nahuj uzreiz, bļaģi, ahujā. Man ir 920, salīdzināmies samēramies, cik kuram ir. Tagad, davai sākam tagad tā, man ir vairāk paši tūki. Kam ir kaut kas tūvi tam? Pai, tu visiem. Te nepontojies. Te ir, Agat ir 8. Oli, neiesi. Agat.
Jā. Tu nopirki arī? Nē. Babuški, blēž, šeisti grājiet, nahri, smatriši, to tu noteikti, blēž, 100 ģinaci grubļēji. 1063 eiro ir kādām vairāk, cik ir laiks uzpalīts. Tu tā kā šitie te. Nē, bet ziniet, cilvēki, es jums uzreiz pasaku. Ziniet, kas pa minūtēm ir problēma, blēd? Ja es ietrāpu uz finālu, bet es sēžu tajā laikā, blēd. Vot kas tad notiek? Jūs pārcels dēļ manīm finālu, blēd. Es trāpīšu finālā, mani jāsēž, rudenī mani jāsēž. Bet kādā? Džūsu frutā. Ooo, meķi! Ir mani baigais vīnas ar reizinātā iepis normāli, blēd. Malāc, 120. Jā, nu labi, nē, nu, es varu bļaut vai ko. Nē, tu esi malts, paga, Agatē te var sajiet. Bet jūs Agat... saprot, ka es varu savu vispār, nu. Man tagad 1064, blēt. Labi, labi, tu kapā, baču, viss kārtībā. Es kapā, bet man ir tas, kad, nu, es jau varu uz finālu pat neierāsties, kas tad būs. Cik rīdzēju šodien? Tu iebuhā jau, ne? Trīs alus un jā, jā. Džin. Nu, man viņš nozāk džinu un tikko es tāpēc, pēdējo izdzēru. A, tā zini, kā tas var tu beigties? Tu man dzēri, bet nē. Paga, pēc tam. Spēlē, baši. Es esmu kādreiz kaut ko nenormāli vandies, kaut ko antisocial drausmīgi uzvedies. Tik tu kā jā. Tik drausmīgi ir bijis. Tu saki, ka saka, ka viņam para mums nē. Nu, tu ir nē. Tik tu kā tikai tik paliek. Brāli, iedomani, lūdzu. Nē, baču, el, davai 16 minūtes palikt. Tev ir jākapā. Nē, izbeidzam. Nu, kā šitie te pa bērku? Es tev nedos, es tev atņēmu ķārki, bet nedos, ko bļēļ, esi kādreiz kaut kādu huņu taisījis vai kobra, vecīt. Ne, bačam vien, nē. Tu tagad, nu, tipa, taisi huņu pinci. Ne, bet man ir vairāk pa štuki, jums ir kādām vairāk cilvēki. Nekā atnes man lūdzu to pudelīt, brāli, bļēļ, nu. Pa 104. Baigi, apsies, redzi, izmēt jau nu bļēļ vinnesci, jebā nūtīs. A vecētiņš nešāja piderās, viņam paiebāķi. Jā, baču, pa 240 pērk. Jā, baču pērk pa 240. Čirmovīgs, bļēļ. Ej, dirst, aizgāciet. Moška, bļēļ, viņam iedot, tāpēc, ka bļēļ. Malādā tie, bļēļ, nu jebal tevi aci, nu, davai, nu piešāja kaut ko, bļēļ. Nu, davai, nu īrējuši 420, nu varons, bļēļ. Nu, izšau, bļēļ, piderās, nu tagad, nu točnā, bļēļ. Ir! Paga, mieru! Ir! Paga. Un tagad veči ir! Un tagad veči! Bet arī maz! Nu, kas tur ir? Bet maz! Nahujam tik maz, bļa, man bija vairāk, bļēģ! Nahujam, 6 sotak, bļa, piderās, bļa! Bļa, saki, paldies! Nē, nu kāds paldies, bļa, tur bija maz, bļa, es jums atvičāju veči, tur bija maz, bļa! Man vienkārši, bļa, tur bija štukās, bļa, jābūt, viņš man kaut kā vienkārši apis, bļa, kā hitrās šopta apis. Jā, oj, nu, o, ir. O, nu. Vaga, tas vaga, vēl, tas bļa, ir normāli. Bļa. Nē, nu jā, bļa, tagad ir normāli, bet tu zini, cik bija iepriekš, bļa, viņš neko jau neiedām. Kroču, viņam štuka 600 balans. Man štuk... ir jā, man ir da... Maz. Nopietni, man liekas maz, man liekas, ka es ir auzaks, jo man liekas... Tas ir skaitlis, bača, iedomājies, tas ir bakas. Jā, bļēģ, veciši, bļēģ, tas ir skaitlis, bet bļēģ, man liekas, ka zini, cik tur bija jābūt, tur bija tūkstošos jābūt, tur bija bļēģ. Tur bija tūkstošos jābūt, bļēģ, vienkārši tur bļēģ reizinātiem nebeigties, es bļēģ reizināt. Un nav, nekā nav, vienkārši... Tūkstot viņš, bļēģ, suka varēja iedot, vienkārši iebaļ. Un piedavam vēl kā es spēlē. Paga, mieru, mieru, viņš vēl pa 240. Jā, es jau nemīzīs. Tu iesi šeit līnā 600 eiro. Davai. Tu ar 600 eiro ietu, līnā esi ieter. Stop, paga, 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 viņš nopirka. Viņš nopirka, labi, labi, baču, baču, 900 eiro. Jo, Jāns, tev pirmā vieta bija, baču. Lēk, baču, nā. Ko tu dari, tev pirmā vieta bija? Tā pirmā vieta, super. Viņš nopirka pa 900, stop. Bļē, baču, nāku. Tu esi jobnutīs. Cipisti.
Bet jūs redzat, kas te notiek. Nu kas te notiek? Normāli notiek. Vēl 5 štuka, 150, tas ir vēl nekas. Tā, bet, nu vēl nekas, bet vēl ir 13 spiedienī. Jā, šo tagad tu vari, es normāli es sastādināšu un tev jā. Jā, bačom izies šitie free game un tad pievēršamies uz, kas grib iet. Tā, tu izdomā tikmēr plančiku. Iešu šo vecteitiņu, dēļ. Ir? Iet jau šodien Tā, nu 400 aciti, nav tik sūdīgi. Nu, vēl es divi jau ir. Nē, viņiem šis vēl var iedot 9 spinē, x pizdies jau ir. Tu domā vēl, jā? Nē, man, nu, vispār, nu, man 400 palika. Es... Atstāj, jā? Ja? Nu, nē, es iešolinu, nu, kā tev oh, teikt. O, buļaģ, bači, tev vēl ir tā. Davai, davai. Nē, varbūt jau man kaut kas izies. Dīlerim dūs ir mazies. Buļaģ. Ah, nu viņam ir to. Nu, ir reizināt. Buļaģ, pizdā viņam iedod. Buļaģ, sagāja, nahuļ. Pizdā viņam iedod. Buļaģ! Buļaģ, pizdē, cik veiksmīgs pirciens, buļaģ, bača. Un vēl dod. Sarkani. Nu, nav, bet ir labi. Bļaģ, jeb. Ir kāds var pārspēt. Stop, labi, apstājies tagad. Tagad apstājies. Bači, tu vinnēji. Un tu esi es finālā. Es pasaku, bļaģ, jeb alāci, bļaģ, esi papis tik daudz, ka bļaģ. Tur ir bļaģi.